Und zwei Grüße, man muss viel noch like spellet und schon denn was spellen am Sai der Semper Serveri. Oder kann ich sagen, es geht zwei Brian, mit Ziemassvētku, bet cik tu vai Ziemassvētki. Un tad jā, es te staigāju pa savu bāzi, ja, kā parasti Thieves dara. Es ieraugu kaut kādu cobblestone lietu. Kaut kādu galīgi cobblestone, es nezinu kā viņi tur uzradās, bet abrakadabra. Un es ieraudzīju šito. Es arī skatījos ar un man ar epizodi. Un uzaicinu. Viņš man uzaicina, es jau zinu, kas tur rakstīts, bet labi. Sveiki! Sveiks, labi. Uzaicinu tev piedalīties mazā piedzīvojumā. End pasaules izpētīšanā. O, jā, sīkāk informācija Skype. Noteikti uzprasīšu viņiem, kas tur notiek, kāda ģēla par to ir. Labi, iznīcināsim šito visu. Oh, es biju dievs. Viņi stāvēja uz nekā. Labi, tad jā, es redzēju, ka Iron Maners izmanto manu šito goju fermu. Esmu ļoti dusmīgs tagad, man tikai, man bija šeit stacks. Un tagad palika 60, nu, 10 tās te leder. Labi, es neesmu dusmīgs, viss ir okay. Un jā, viņš man parādīja šo vietu, ka es redzu, viņa ir pabeigta. Tad Thieves ir visu pabeidzis. Viņš ten es saliku dažus oras iekšā, lai piedotu tā kā nedaudz sīkāku detailu. Es arī ūdeni ieliku gaismas iekšā, lai bišu apgaismot ūdeni. Es šeit aizmirsu ielikt gaismas, pat cik man beidzās te melonis, ne, bet kā viņas tur sauc. Jack-o-lantern, vienkārši laternas man beidzās tās, jā. Tāpēc arī es uztaisīju pumpkin fermu. Un jā, tātad es gaidīšu, kā man šitie izaugs mani mazuļi, un man vēl joprojām vajag atrast stikī to te. Kādu stikī? Pagai viņas acis? Stikī? Man vajag uztaisīt stikī pistenus, bet man vajag slime balls priekš viņiem. Kuru nav šeit, es nezinu kāpēc, es pilnīgi nevaru atrast nevienu. Labi, šitam te mape, arī e-burt var atvert mapi. Tadā, mums jauna mape, kā jūs redzat, ir daudzi modi pielikt, es jau biju šeit, bišķiņi eksplorojas. Šeit ir reku spawns, un reku ir mana bāze, un te ir reku amerikāno bāze. KKPD Amerika. Jā, amerikāno bāze tā ir. Es nezinu, kāpēc man liekas, ka šitā mape ir ļoti lagaina, bet tas droši vien ir tikai es, tas droši vien esmu tikai es. Spavnč. Save? Ok, enter. Ņu. Kāpēc viņš nevar saglabāt? Hello? Spawn? Save, please? Kāds var pateikt, kāpēc viņš nevar saglabāt? Nezinu, laikam jābūt tur, lai to redz saglabāt. Un labi tad, iešu kaut ko darīt. Es domāju, tā kā šajā epizodē, es domāju, spawnā uztaisīt gigantisku koku. Nu, Ziemassvētku koku, protams, ka. Jo tu vēl ir Ziemassvētki un salik dāvanas zem koka. Es vēl īsti nezinu, ko es katram dāvināšu, bet droši vien, ka kaut ko tādu, kas ir noderīgs. Ne jau kaut kādus tur random sūdiņus. Tur viņus uzdāvināšu kaut kāds dimantus, jo kaut kas tāds. Es nezinu, ko izdāvināts, vēl neesmu izdomājis. Būs jāpadomā. Man, kāpēc? Ā, nē, man likās, man ir tā kā uzlikts uz fast tekstūrām. Jā. Labi, tad es dodos ceļā uz spawnu. Nē, no sākuma es savākšu lapas no šitiem kokiem un uztaisīšu spawnā gigantisku Ziemassvētku koku. Cerams, ka neviens neienāk serverī, tas būs tā kā surprise. Un plus man būs jāsavāc daudz vuls un lapis un visi tie pārējie, lai varētu nokrāsot to. Labi tad, Thieves dodas ceļā, lai darītu citiem prieku. Jo Thieves ir labs Thieves. Veči, man paliek baila. Es te skatos, te viss ir sarkans. Kas notiek ar šo pasauli? Hello? It's me. Es zinu, kas tas tāds ir. Es 100% zinu, kas tāds ir. Tas ir Blood Moons. Man liekas. Jo viss ir sarkans, man liekas arī ūdens ir sarkans. Man baila paliek, nedrīkšu tā darīt FIFA bāzē. Tu viss ir tik tumšs, pēkšņi paliek. Labi, ka manā bāzē vismaz ir gaišs. A šeit vispār ir kāds mobs? Man liekas visās vietās, kur ir tumšs spawnojas mobi. Ūdens nepaliek sarkans, ne, ūdens nepaliek sarkans, bet jā. Es gribu aiziet pastīties, cik mobi ir spēcīgi. Kā jūs redzat, man ir viss labākais sets, ko var dabūt spēlē. Paiet Protection 3, anēc un Breaking 3 un Protection 4 visur ir, ne? Jā, visur Protection 4 un Breaking 3. Es gribu pastīties, cik grūti gan ir tie mobi. Es pirmo reizi kaut ko tādu pieredzu. Es nezināju, varu kurim mēnesi. Jā, viņš ir sarkans plus mīnus. Es lietoju Fateful tekstūru paku. Ko? Hello? Nē? Viņš man ieraudzīja. Nē, viņš man ieraudzīja. Es tur, tur es neiešu 100%. Te ir creepers un, vai creeper spēcīgāks prākst? Hello, creeper? Hello? Ar man arī vislabākais zobets, man liekas, spēlē. Neizstās pagaidām tik grūti. Jo es viņu cēlu, pēkšņi šeit uzspawnojās creepers. Man ir labi, jo man vajag creeper tos sūdus. Okei, okay. Kā jūs redzat,
Blood Moons nav nekāda joka lieta. Vienkārši, kad nogalina vienu mobu, uzspaunojuši kādu 50 vietā. Tas ir Blood Moons. Kā jūs redzat, nav nemaz tik grūti. Es noņēmu spēles skaņas, to es sapratu. Sveiki, vai jūs varat pagaidīt, lūdzu, zombiju, man neguzlikt apakaļ music and sound. Paldies, zombiju, ka jūs pagaidījāt. Kāpēc vēl joprojām skaņa nav? Es nezinu, kāpēc skaņa vēl joprojām nav. Man vienkārši nočikrējusies skaņa austiņā vienā, tikai es dzirdu. Ok, cik jūs spēcīgs itad? Ok, skeleto joprojām nemāk trāpīt. Nekas tāds drausmīgs nav. Bet kā jūs redzat, tas ir Blood Moons, tie, kas gribēja zināt. Es zinu, kā Irons runāja savā video klipā, kad, es gribētu pieredzēt Blood Moon. Spawnā jūs neizdzīvotu, čaļi, jūs spawnā neizdzīvotu. Man vismaz ir visur apkārt apgaismots, jā. Bet, spawnā pilnīgi nekas nav apgaismots. Man pat bail iet vispār pa spawnu, jo es baidos uzspridzināt kādam kaut kādu māju. Kas tas tāds ir? Kaut kāds gigantisks lidoju. Kas te notiek? Hello? Kas te notiek? Kas šis tāds ir? Tas draudzīgs? Neiztāk, viņš dēļ draudzīga baigi. Tas ir kaut kāds skeletveidīgais. Abi. Tad tur ir kaut kāds gigantors, es aiziešu pie viņa ciemos. Hello, gigantoro. Hello, are you friendly, man? Are you friendly? Oh, shit. Te ir tik daudz mobi. Endermans. Enderman. Nē, man ir stūpējis fire zobens. Kas notiek? Es napigu, es eju projām. Man pieteik, es dabūju pa muti. Mans armors ir nav nemaz tik drausmīgi sadauzīts. Bet es dabūju, man pieteik, te ir kādi 10 000 mobi. Ok, man ir bail. Un kas tas tāds ir? Tāds pēc maz Robertiņa. Robertiņa, es domāju robotiņa. Es viņu nogalināju lidojoši bloki. Kas tu tāds esi? Kaut kāds... Tas ir lidojošs zirgs? Tas ir lidojošs zirgs. Kad beigsies Blood Moons? Aha, nē, viņš tieši tikai vidū ir. Labi, es laikam mēs sapratām, kas šitas ir. Es laikam beigšu šeit rekordot, iešu pagulēt. Es pamēģināsim, ok, mēs testēsim. Lai Blood Moon var vienkārši pagulēt. Jo iztās baigi creepy, ok, tagad es zinu, ka tur vajag apgaismot. Teismas var redzēt, vai mana bāze ir pietiekami labi apgaismota. Kā jūs redzat? Jā, viņi ir pietiekami labi apgaismota. Es nemāku runāt vairs cilvēki. Esmu pārāk excited. Nogalināsim ar to zirnu, jo viņš man nepatīk. Ir. Tad mēs pastīsimies, vai Blood Moon var nogalināt. Nē, bet vai pārgulēt. Aha, vai vara Blood Moonu pārgulēt? FIF plus. You don't feel tired enough to sleep. Ok, laikam nevar pārgulēt Blood Moonu. Tāpēc, jā, es šeit gaidīšu savā bazē, jo es neredzu baigo jāgiet ārā cīnīties un plēst savu zobenu un plēst savējās bruņas. Labi tad, pagaidīsim, kamēr Blood Moons beigsies. Gribēju jums kaut ko pateikt. Es atceros, ka iepriekšējā daļā teicu, ka tas tais iešu tur uz spawnu uztaisīt egli, bet Reus jau ir to izdarījis. Reus ir uztaisījis gigantisku egli, un es to rādīju streamā, bet es dabūju kaut kādus būtus, tur varēju ielikt tā kā lapiņu iekšā, un tad tā kā izvēlās, kādu dāvanu tev dāvinās. Un jā, es dabūju kaut kādus būtus ar Protection 4 un Breaking 3, un man liekas, tur bija Feather Falling kaut kāds, tur ceturtais droši vien. Un jā, tātad Reus mani apsteidza, un es vairs nevaru tur uztaisīt koku, jo, nu, īstenībā es varu uztaisīt tur kaut kādu Ziemassvētku eglīti, bet nē, es domāju tagad netaisīt. Nākošajiem Ziemassvētkiem. Bet jā, tātad es jums gribēju kaut ko parādīt. Es pagarināšu to fermu, pat cik tā atnāca Hardlines, laikam, jā, Hardlines. Es pagarināju priekš viņu šito te, jo viņam vajadzēja oranžo vilnu un sarkano priekš kaut kāda, laikam oranžā bija priekš tā kā burkāna, baltā priekš sniegavīra un, nu tā, kaut ko viņam vajadzēja īsti aizmirst, kam. Man liekas, viņš cels sniegavīra kaut kur, pēc nezinu kur, jā. Un es jā, es pārkrāsu savus šīpus dažus, viņi palika vēl daži balti, daži oranži un sarkani arī daži ir. Tātad jā, tur es rādīju, ka tajā mežā es savākšu tos kokus, ne tās lapas, bet to es pagaidām nedarīšu. Es šeit gribu uztaisīt šīp fermu, pat cik man ienāca galvā, man ienāca prātā viena ideja. Nu jā, uztaisīt šīp fermu man ienāca prātā. Un es nezinu, es īsti nezināju kādu stila, nu, kā taisīt to šīp fermu, varbūt tāpat kā otrajā sezonā. Nu, tā kā tur bija tādas rindiņas vai kolonnas, un tajās kolonnās bija iekšā šīpi, kuras tu varēji paņemt un šierot, un tad šīrot, es nezinu, kā to var izrunāt, kuras, kāpēc man tik maz FPS šeit ir? Tāpēc, ka šitien ir tā ferma, kuras tu varēji paņemt ar šķērēm, nošķērēt viņiem vilnu nost, un jā, tad to es varbūt šeit uztaisīšu, man ir jau ideja galvā, kādu viņu taisīt, šitai sugarcane fermai būs jāiet projām, no šitai, pagaidi. Ā, nē, man izklausījās, ka šeit ir slēms. Es jau domāju, kas tā bija pa skaņu randomīga? Es nezinu, man vienkārši kaut random skaņa parādījās. Kas tas tāds ir? Kas tas tāds ir? Tu dropo kaut ko? Slime balls viņš dropo.
Man ir trīs slime balli. Ne, varbūt ir vēl viens. Ej, nost! Es atradu vēl vienu mobu, kas mob dropos slaimus. Varbūt viņi pie ūdens rotās, vai es īsti nesaprotu, kā viņi te radās. Tas gan ir pārsteigums, viens no labākajiem pārsteigumiem pasaulē. Kad es dabūju beidzot slime balls, varēšu uztaisīt beidzot durvis. Urā! Kur viņi ir? Te ir vēl kaut kur? Gliemežu, reku kaut kāds gliemežas. Man vajag visus gliemežus pasaulē. Visus gliemežus pasaulē. Ok, šitas mobs ir... Wow. Man liekas, šitas mobs ir bišķiņ bugots. Es viņu varu nosist? Nē, nevaru. Wow, tāds pārsteigums negaidīts. Viens no labākajiem pārsteigumiem pasaulē. 13 tie slime balli. Varbūt es pameklēšu vēl apkārt. Tagad es maz zinu, kas vēl dropo to slime balls. Un diezgan daudz vēl pie tam. Labi, tad es dabūju tikko savu riktīgu pārsteigumu. Es varēšu uztaisīt beidzot savas durvis. Urā! Bet nē, nē. Fif, es esmu spēcīgs. Taisi no sākuma slime fermu. Un pēc tam varēs pabeigt govs fermai durvis. Jā, tad kādus es izmantošu materiālus? Izmantošu koku un koku. Jā, tas arī apmēram būs viss, ko es izmantošu, tāpēc, kas FIFs ir slings, FIFam baigi grūti iet savākt ar cits materiāls. Es jau streamā biju parādījis, kā es viņu celšu, tāpēc, jā, tie, kas biju streamu, jā, tie varēja redzēt nedaudz, kāda iztīsties šī ferma. Labi tad, FIFs dosies ceļā. Viena svarīga lieta es gribēju pateikt. Manu Steam, fui, manu, tev te Minecraft ir nozaguši. Manu Minecraft nozaga kaut kādā tur datumā, tad man jāgaida 30 dienas, līdz varēšu dabūt apkaļ savu niku orģinālo FIFA vai? Jā, tas ir tik čigāniski, ka nozaga manu akontu. Esmu tik dusmīgs. Kāpēc kādam vajadzēja zakt akontu? Viņam darīt nav ko? Halo? Halo? Tas ir tik creepy tā skaņa, es nevaru. Fui. Bet kur tā skaņa rodās, es gribu zināt. Labi, jā, tad beigšu šeit runāt. Sākuši kaut ko darīt interesantu. Tikai es gribu atrast to, kas to skaņu dara. Varbūt šeit ir kaut kur slime chunks? Halo? Ja šeit ir slime chunks, tad mēs, tas ir perfekti. Bet labi, tad es dodos ceļā meklēt savu darbu. A.k.a. nē, darīt. Taisīt to te farmu. Taisīt farmu. Un tātad esmu nedaudz ko izdarījis. Esmu uzcēlis nedaudz tā kā frame tam visam. Tātad es jums nedaudz centīšos paskaidrot. Vēl ir diezgan liels ceļš, man jāuztais vēl arī otrā pusē, tas pats ir. Bet man liekas, cistās nedaudz pēc mūra. Tā kā es varētu pēc tam uztaisīt šitādu visu mūri apkārt visai šitai vietai, tikai tas nebūs tagad, tas būs diezgan vēlu, varētu tā pateikt. Nebūs tas tagad šajā sākumā spēles. Tātad visu, kur jūs redzat stiklus, tur būs tās te aitas, te iestādes tā kā rindas ar aitām. Un visur, kur jūs neredzat stiklus, tur būs tā kā trepes uz augšu, kur es uzkāptu. Es jums demonstrēšu pilnīgi, lai jums nebūtu jāizdomā tas viss. Tātad demonstrācija tā būs pavisam fiksā. Man ir koda bloki, jā, man ir bloki. Tātad, fiksā demonstrācija, kā jūs redzat, FIFS ir diezgan ātris, viņš saprot, ko viņš dara, tāpēc jā, tas viss sanāk ātri. Tātad šeit iekšā būs šīpi, mēs paņemam mēs huvītu. Viņus sabrīdojam, lai viņi būtu vairāk tur, un gaidam. Un pēc tam pēc kāda laika, kad pagaidām, kad viņiem bērni sanāk, tad mēs palēkājam un ar šķērēm vienkārši visus nošķērējam. Un pēc tam tas viss lūdz, te būs ūdens, viņš tecēs uz šejieni, te būs hoperi divi, kuri tēmēs iekšā šajā čestā, un tad visas tā vilna nonāks čestā. Tad šeit augšā būs vilnas krāsa, kura būs šajā kolonnā. Pavisam vienkārši viss ir, cerams, ka es izstāstīju ļoti vienkārši to visu, un jā, laiks strādāt atkal. Man jau nemaz nav tik daudz, kas palicis, ko te darīt, vienkārši jāuztais ir jumts, jāuzliek ir vilna, un tad tikai jāliek bloki ir. Tad ir tikai jāliek daudz bloki, un tas ir ļoti, darbs visu laiku atkārtojas, kas jādara, tāpēc droši vien, ka nebūs tik grūti. Labi tad, FIFA nav elpa. Un jā, kā es redzat, vai joprojām, pers fun, mans jaunais niks, ja kāds redz to niku, tas smes, labi. Es eju tagad. Es piemēram spēlēju dažies side serveri, ja? Ja jūs redzat FIFA, vai tas nav nekāds fakes, es vienkārši eju ar krekoto Minecraftu. Labi, tas bija viss, ko es gribēju pateikt. Tagad es varu doties strādāt tālāk. Un jā, tad šitā pirmā rinda ir plus mīnus pabeigta. Varētu būt, ka jūs neesat uzreiz pamanījuši, bet esmu savilcis visu redstone'u. Un aizmirsis šeit uzlikt dirtu, ne, bet grās. Tlīt mēs to varam izlabot fiksi. Man nav inventorijā vieta nopietni, nu skaidrs. Nē, to man nevajag, man ir tādu ielikt un šajā. Salabots.
Un jā, tad viņš tur arī vajag nedaudz landscaping, vajag uztaisīt. Jā, tad kā viņi strādā? Nospiež pogu, ūdens atvelk visu lūtu šeit, iebāž iekšā šī čaistā. Tas notiek ar visiem. Bet tagad vēl nav ūdens un nav hoperi tur apakšā. Tātad šitas būs iztīrīti, šitie divi bloki, jo tie ir hoperi. Tur būs vismaz hoperi, kuri savāks visu lūtu, ka jūs iztīrījuši šī vietā, ka demonstrēju jums to. Šitas pavisam neaizņem neilgu, nu šitas pavisam neaizņem neilgu laiku. Tas bija vienkārši jāliek rekādi bloki. Varētu jūs prasīt, kāpēc tu šeit liedz gl... Ah, nē, es iekritu iekšā. Jūs varētu prasīt, kāpēc tu liedz šeit glāzes blokus. Šie bloki ir domāti tāpēc, ka zāle var caur viņiem tā kā iziet cauri un augt tālāk. Zem viņiem es ne... Vienkārši zem viņiem var zāle augt. Zem tieši šiem solid blokiem nevar, zem transparent blokiem var, tie, kas nezināja. Un jā, zāle vienkārši var augt un iet spredoties pa labi vai pa kreisi. Un tad šīpi var paēst un atkal izaudzēt savu vūlu. Kā jūs redzat šeit, kā redstones ir savilkts, tas ir diezgan... Es nevarēšu droši vien ka parādīt. Tad man jājauc ārā, šitam viss nav izjaukts vienu vietu. Tad redstones ir pavisam vienkārši savilkts. Tur ir poga uz šitā koka, tur tālāk. Nu, tur tieši pa diagonāli tur ir koks. Tur ir viena poga. Un šitā iet redstones, te iet... kā viņi sauc? Redstone repeaters. Un jā, tad redstone signāls nāk šeit. Un ar repeateru visu laiku ceļo. Un līdz šejienei, un tad dispenseram. Ūdens būs iekšā. Un jā, tad pavisam vienkārši tā sistēma ir nekas grūts, nav to var uztaisīt jebkurš. Pat es to varu uztaisīt brīnumainā kārtā, pat Fīvs to varēja izdarīt. Un jā, tad tas ir jau pagaidām. Var teikt, jau puse ir pabeigta, tagad tikai jātaisa ir otrā puse. Uz ekrāna es jums tūlīt uzlikšu vienu tā kā paraugu, kā es krāsas sakārtošu. Tūlīt es viņu atvēršu uz otrā monitora. Tātad šeit būs tātad balta krāsa. Tālāk šeit būs pelēka krāsa. Jā, pelēka krāsa, melna krāsa. Rozā krāsa laikam, te būs kaut gaiša zila. Un tā, kā jūs redzat, tur būs tā kā pēc parauga, es jums visu parādīšu. Jūs varēsiet redzēt, tāds priekšā jums paraugs būs. Un jā, tad šitiem būs viena pirma, nu, astoņas krāsas, un otrā pusē būs vēl astoņas krāsas. Jā, esmu norunājies ļoti daudz, tāpēc jā, jāsāk viss. Esmu pusi pabeidzis. Jāuztais arī ir otrā puse, vai no sākuma vismaz šito jāaktivizē, jāieliek šeit vūls, jāsaliek. No sākuma vajag arī aitas šeit sadzīt iekšā, varbūt, lai viņas jau paaug. Labi, tad turpināšu skatīties, ko es varu izdarīt. Un jā, tātad tagad jau ceļās otrā puse. Esmu nedaudz šeit pastrādājis un ne jau pastrādājis, bet esmu uzcēlis tādu lietu, kur iet tām aitām, lai viņas varētu aitām izklausīties, tā kā maitām, es pateicu, bet jā. Es uztaisīju tādu ceļu, kur iet tām aitām. Un jā, tas pagaidām viss, ko es izdarījis. Es izskaitīju, cik tur aitas ir, tur ir 82, man liekas, aitas. Labi, ne jau es izskaitīju, bet vienkārši F3 nospiedu. Un rekurentatīs, e burtiņš, nē, tur ir 76, ok, es kādus nogalināju, laikam. Bet jā, tad esmu uztaisījis šādu ceļu, es otro pusi tagad būvēju. Es nezinu, vai šeit uztaisīt kaut kādus torņus galā, vai atstāt vienkārši tā tēlē, lai viņi, kad viņi iet lejā, bet to es pēc tam izdomāšu. Jā, tātad pagaidām viss tā šādi. Tas ir viss, ko es gribēju jums parādīt. Jāiet turpināt taisīt. Un jā, tātad esmu beidzot ielicis krāsas šeit visur, kādas būs tur vūli, kādi būs tur vūli. Bet es neesmu dažiem izdarījis, piemēram, kā sajena krāsai. Man pietrūkās zaļā, tāpēc arī man tur ir uztaisīta ne maziņa kaktusa ferma. Viņi ir kaut kādi 6 bloki kaktusa tur iekšā. Un tas pagaidām man pietiks. Un šajā epizodē es domāju uztaisīt kaktus fermu arī. Bet tas būs bišķiņ vēlāk. Tātad jā, es uztaisīju, nu, šo fermu gandrīz jau es pabeidzis. Man vienīgi es atliku izdarīt šeit tos te fences salikt visur, tā kā šajā te pa diagonāli. Šitien salikt fences, labi, tā nav diagonāli, vienkārši tā kā kolonnā salikt fences. Un nedaudz sabrīdot vairāk šitos te, šitās aitas, lai būtu vienkārši vairāk aitas. Un jā, tad tas vienīgais atlicis man ir, es jau lielāko daļu esmu nokrāsojis, izņemot brūno. Jo pat cik man brūnā krāsa vispār nav, es nevaru iedomāties, kur viņu dabūt. Es nezinu, kur šeit ir tuvākie džungļi. Kas uzrakstīja brown, ka vēl nav brūnā krāsa, tas paliks man vienīgais pāri. Izņemot, tad man ir kopā 15 krāsas, kā jau teicu, nebūs brūnā. Labi tad, tas ir viss, ko es gribēju parādīt pagaidām. Nākamajā reizē, kad jūs redzēsiet kaut ko, kad šitā rādīšu, viss jau būs pabeigts. Tāpēc jā, ar nepacietību gaidu, kā tas viss iztīsies. Pagaidām man patīk, kā tas iztās. Pēc tam šeit uzbūvēšu varbūt visu tādu. Wow, kas tas tāds ir? Nerādīsies, kas tāds ir? Nē, nerādās, viņš vienkārši bēg, cēlē, aizbēga projām. Labi, kaut kādi jauni dzīvnieki, kurus es pie... Šis ir Daku, man liekas, cik es zinu. Ar kaut kādā, es kaut kur redzēju viņu Daku. Dakiju.
Un kas tas tāds ir? Tas izstāsta pēc kaut kāda koka. A, nē, cilvēcis. A, viņš spēcīgs ir. Ej, brata. Ej, viņš var iet kauties, bet grūstīties. Ej, ej, kauties grib. Ej, viņš, ba ne, viņš baidās no manīm. Oh, shit. Viņš man ienīst. Ok, viņš man ienīst. Var no viņa aizbēgt? Es mēģināšu no viņa aizbēgt. Nē, viņš joprojām man seko. A, viņš kļūst vēl joprojām dusmīgs. Viņš man teiks, uz mūžu būs dusmīgs. Kas tas tāds ir? Au, brīn. Tas ir maziņš skorpions, kas ir gigantisks. Poison, jā, nav brīnums. Es gribu paskatīties, vai tas lācis joprojām dusmojas uz manību. Laci? Vai kas tu tāds arī bija? Vai tas dusmīgs? Nē, viņš vairs nav dusmīgs. Viņš tagad boro. Es nevaru iedot gaļu? Nē, es nevaru nomest gaļu? A, nē, es domāju, ka viņš apēd. Nu, labi, tad. Labi, ko es tev vēl ilgāk jums rādīšu? Jāturpina taisīt projekts. Un jā, tātad es izdomāju, kur ir lieliska vieta kaktus fermai. Šajā kalnā. Es jau šeit pagarināšu to tuneli, kā jau varbūt teicu, bet varbūt es neteicu, bet jā. Es jau sāku darbus uz, jā, es vienkārši sāku darbus kaktus fermā. Tagad man tikai jāuzliek ar sienas. Pat cik jūs redzat, sienas ir diezgan vienkāršas, jo es negribu vai neko tādu darīt. Plus, te tāpat neviens nenāks iekšā, te vienkārši būs kaktus ferma, kur strādās un jā, cerams, ka labi strādās. Nē, droši vien, ka viņa nebūs super ātra, tāpēc, ka šeit ir tikai kādi, nezinu, cik te kaktus ir. 4, 8, 10, 20 kaktus vienkārši te ir. Un es nedomāju, ka tas būs super ātra šī ferma, bet nekas, man vajag, man tāpat kaktus pagaidām nevajag. Bet, kad vajag, tad gan jau viņi būs visi gatavi un izauguši un ļoti daudz šajā čestā. Te būs čests, te būs tikai stikls apkārt. Un varēs skatīties, kas notiek iekšā, bet, protams, ka tas ir diezgan bezjēdzīgi, tad tāpat neviens nestāvēs un neskatīsies, kā aug kaktus. Un es šeit gribu visu uztaisīt tādu tumšu iekšā, lai padarīšu to visu baigi stilīgu. Kā jūs redzat, jā, viss ir tumšs. Te būs ūdens, viņš tek 8 blokus, cerams, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jā, 8 bloki, un šeit būs hoperi, kuri ies uz šito čestu. Es varu jau uztaisīt dažus hoperus, bet cik te hoperus vajag? 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, hoperus 11 vajag. Labi, tad es iešu uztaisīt hoperus, dabūšu to tā stiklu, un tad parādīšu, kā izstās šī tā kaktus ferma, kad viņa ir pabeigta. Un jā, tātad, kā jūs redzat, kaktus ferma ir daļai pabeigta. Man pietika vēl, man nepietika drīzāk vēl divi bloki kaktusa, bet tas nekas, es pagaidīšu, kamēr izaugs kaktus, viņi novāksies un pa laimi šo čestu var atvērt. Tas ir perfekti. Un jā, tātad šādi iztīsies mana kaktus ferma. Šeit vienkārši atnāk, paņem no čestu kaktus un iet projām. Tālāk šo vietu man vajag aiztaisīt un pēc tam es atnākšu vēlāk. Un šeit uztaisīšu tā kā ceļu tādu pašu, lai viņš iet līdz pašam galam. Kāpēc to kaktus ferma taisīju tik tuvu? Tāpēc, ka šajā pusē ir tas te, es aizmirsu, kā viņu sauc, bet nu jā, tajā pusē jau ir daba. Dabas skats, jā. Un šitā ir šī ferma. Un tur ir tā kā šī vietā iet tie mainekarti, kas tur brauka apkārt. Un šitā arī nedaudz, tāpēc arī esmu pagarinājuši to divu, nu, divus blokus, ne jau tikai vienu. Labi, tad ne jau divus blokus, bet divas sekcijas. Šitā ir ne jau tikai viena. Tā jau šeit sāku taisīt to fermu, bet jā, diemžēl šī ferma bišķiņ traucēja mūsu Netherworld ferma traucēja. Es viņu aizmirsu sastādīt apakaļ, tas gan bija tāds neliels fails no manas puses. Tad šodien var sastādīt 63 Netherworldus, droši vien es jau to jums pateicu, ja nē, tad. Tad nekas, tagad es to pateicu vismaz, bet jā, šī ferma ir diezgan laba, man ļoti patīk, šito dizainu es pats izdomāju, plus mīnus. Tāpēc, kad, es nezinu, vai kāds ir taisījis šitādu lielumu šito fermu, es zinu, kad esmu redzējis mazas šitādas fermas, tikai tā kā vienam bloku attālumā, bet es izdomāju šo visu pagarināt gigantiskākā scale-ā, lai vienkārši izmērā, un es gan drīz nospiedu, fū, labi, ka nenospiedu, tad atkal būtu jāstāda. Bet jā, tātad esmu uztaisījis daudzas lietas. Tagad es nezinu, ko darīt. Es gribu pabeigt 100% šito varu tagad jaukt nost, jo man jau ir uztaisīta kaktus ferma. Es gribu ļoti pabeigt. Ieliksim šeit stiklu. Es gribu ļoti pabeigt šito fermu. To te, wool fermu. To es gribu ļoti pabeigt, tāpēc, kad man nepatīk, kad viņi tā vienkārši stāv. Es gribu, lai beidzot, lai viss projekts ir pabeigts vienā epizodē, ne jau kaut kādās 30 epizodēs. Tāpēc, jā, es pagaidīšu nedaudz, kas notiks. Nē, es vienkārši, ko man vajag izdarīt. Man vajag pagaidīt tā te. Kaktus man vajag pagaidīt, tāpēc, kad tur man palika pēdējās krāsas, kurām vajag kaktusu. Labi, tad es tagad šeit gaidīšu, labi, ne šeit, bet pie kaktus vairums es gaidīšu, un
Cerēsim, ka es dabūšu pietiekami daudz kaktusus. Un jā, kā arī teicu, nākamreiz, kad es strādīšu to vietu, viņa būs pabeigta. Tadā, viņa ir pabeigta, esmu salicis visur vūlu, arī zaļais un sajana krāsa ir iekšā, esmu uzlicis šeit visur šitos te fencus. Kā jūs redzat, kā šī ferma strādā? Mēs paņemam, te ir kāds mazuļi, jā, tur ir mazuļi, diemžēl es nevarēšu viņus tur demonstrēt tagad to lietu, bet nekas. Es pēc tam jums kaut kādā citā epizodē parādīšu, kā viņi strādā. Un jā, tad, un es tikko atceros, ka es kaut ko tomēr neesmu pabeidzis. Es šito stūri vēl neesmu uztaisījis, te būs tā kā stūris jāuztaisa kaut kāds. Es vēl īsti nezinu, kādu es taisīšu, es varētu padomāt nedaudz, varbūt kaut ko smuku, nu, protams, kaut ko smuku es centīšos uztaisīt, bet nezinu, kā sanāks īsti, man nav nekāda plāna, kā šito stūri varētu uztaisīt. Un jā, tad es nezinu, kā jums patīk, bet man diezgan patīk, kā iztās šitas stūris. Nezinu, man viņš vienkārši patīk, kā iztās. Tas bija labākais, ko es varēju izdarīt. Nē, droši vien, ka es varu kaut kādu super tur uztaisīt pili šunī vietā maziņajā, bet nē. Šitas ir pagaidām, kā būs droši vien. Nezinu, man liekas, ka viņš smuki ieiet iekšā tā kā māja viena. Man tas ļoti patīk tajā šunī tajā vietā vismaz. Un jā, tad es parādīšu kaktus par viņu, jau visu laiku strādājusi ir. Labi, es jau viņu esmu novācis, jau man vajadzēja to zaļo priekš šitiem te figņuškiem, cik jau tur ir. Kaktus, es nezinu, man liekas šitā strādā kaktus ferma, kad esmu aizgājis projām. Cik te kaktus ir? Kā es redzat, visi tumši mēs mobi nespaunojās iekšā. Trīs kaktusi, GG. Un šitā ferma arī kaut cik ir paaugusi, vēl nav pilnīgi izaugusi. Labi. Jāiet jānovāc raža visur. Ja pilns ar ražu man tagad ir šitā te arī, ko te ir melona, šeit ir pumpkini. Čk, čk, viss novācās, tā patīk šitā ferma, viņa tik forša. Un šitā arī forša ferma ir. Labi, tad pagaidām tas arī viss. Arī jums bija. FIFA Rino, šodien mēs uzcēlām veselu vienu fermu un Wool fermu mēs šodien arī uzcēlām, man ļoti patīk šitā ferma. Cerams, ka jums arī patīk skatītāji, cerams, ka jums arī patīk. Arī jums bija FIFA un atā.